Labs vakars, mēs esam sveicināti cīnījumā Rīga TV 24 skatītāji. Prieks atkal jūs redzēt pie TV ekrāniem un kā katru dienu no 5:00 līdz 6:00 esam šeit Blaumaņielā. Parunāsim par aktuālām tēmām, kas šodien apskatīts medijos, tepat Latvijā, nedaudz ārpus Latvijas robežām. Tāds nedaudz neliels ieskats tam, ko šodien mēs runāsim, apspriedīsim. Tā ir krieva valoda Baltijas valstīs, kur steidz salvēt aboltiņu ar savu automašīnu. Tad parunāsim arī par Hitlera grāmatu Mein Kampf, kā arī par čekas maisiem nedaudz. Un arī vēl kāds var sanākt biznes no sēnēm, kas ir nemazam šobrīd Latvijas mežos. Tad šodien par šodienas raidījumu viesiem. Ja, šodien viesojās režisors Viktors Runtulis. Sveiki. Sveiks, Viktor. Mākslinieca Elita Patmalnieca. Vakar. Labs vakars. Un kā arī diriģents Jānis Ozols. Labvakar. Sumināti. Nu, laikam vienīgā viešķi, kas šodien iepriekš ir bijuši raidījumā presklubs, tā ir Elita. Jā. Vai ne? Tad kungiem tāds jaunums būs par šo. Varētu šodien tāda laba kompānija. Vai ne? Jā. Tāda zelīga. Gribējies teikt tieši. Kaut kā jums ir pagājis vasara? Un kā jums ar seņošanu? Brūns, seņošanu melns, vēlāk. Jā. Jūs ar seņošanu tā kā uz tu vai tā kā uz jūs vairāk esat? Nu, es esmu pilnīgs seņošanas fanāts. Un es esmu bijis vairākas reizes seņot. Nu, pat tam vēl ar kori arī sestdienu bijām mežā. Un tā esi sāds recepts. Elīte pie manas redījumā, kad bija arī mēs saņēstājām. Jā, es šogad atcerējos tieši to receptu. Domāju, ka vajadzētu uzvārīt zupu ar baravikā. Jā, bet baravika vairs nav. Vismaz sestdienu vairs nebija. Tā kā nu. Tā ir. Nu, tagad cūcens ir vilnīša, ne? Man ir savādāk. Man laikam pirms mēneša apmēram kāda rādi un draugi zvanīja, kad nevar mašīnē to bagažnieku aizvērt ciet tik daudz baravikas, ka es sapratu, ka nav ko iet, nu man izkaptas nav vienkārši. Bet man patīk sēns, sevišķi tie rakstnieki, kas raksta tādā virzienā. Ok, šīs dienas pirmā tēma, par ko vēlos parunāt, tad numur viens būtībā visos medijos ir par Krieviju, bet saistībā ar Baltijas valstīm, par valodu Baltijas valstīs, krievvalodu Baltijas valstīs. Un nav noslēpums, ka līdz 18. Gadam ir mērķis, ka mācības notiek tikai latviešu valodā. Tas attiecās vairāk visām mazāk skolām un tā tālāk. Un tad Krievija ir nākusi klajā ar tādu paziņojumu, ka viņi nesamierināsies ar šādu rīcību, ka viņi turpinās cīnīties par krievu valodu un tā tālāk. Un te ir izteicies tāds Konstantins Dolgopolos, pilnvarotais cilvēktiesību pārstāvis un demokrātijas un likuma varas jautājumos. Kā uztver šādus Tas, ko viņi saka, teiksim, viņi neapstāsies pie tā, viņi turpinās cīnīties, lai būtu, teiksim, ģimnāzijās, vidusskolās būtu krievvaloda, būtu krievvaloda pamatskolās un tā tālāk. Par bērndārziem nerunāsim nemaz. Labi, kā ar to angļu valodu. Tas ir cits stāsts. Nu, bet tad beigās sanāk, ka mēs esam pa vidu tiem angļiem un tiem krieviem, un tad varbūt jāzina abas tās valodas. Bet tas vairāk ir kā populismu sevstur vai tiešām kā nopietni draudi, kā viņi saka, ka viņi neapstāsies, ka viņi turpinās cīnīties, jo tie ieroči jau dažādi viņiem ir. Nē, Ukrainā pamazām uz nulu iet, jāiet citur kaut kur, bet jāņem bišķi plašāk. Šobrīd vēlēšanas nāk, un loģiski tās partijas, kas barojās no Krievijas puses, tām kaut kas jādara, un loģiski viņi saskaņā dara, jo neviens tas, kas saņem naudu no Krievijas, nedara pats par sevi kaut ko. Nu, līdz ar to viņi dar to, kas viņam jādara, un tas ir jāņem vērā, un tad drīzāk par vēlēšanām jautājums ir jāiet vēlēt, lai nebūtu tā, ka Eiropas Savienībā no Latvijas deputāts ir tāds, kas ir, nu, klāj pret Latvijas valstiskumu. Interfrontietis. Tad, nu, plašāk tas jāver. Protams, ka tie ir vairāk bļauri apkārt, jā, kas ap sevi dažkārt arī pulcina pietiekoši lielu kaudzīti, bet cik es zinu, cik man krievu draugi ir, viņiem bērni lielākā daļa latviski perfekti runā, un loģiski, ka krievu valoda viņam ir viņu pašu, un viņi tajā ģimenē runā ar draugiem, citiem un tā tālāk, bet skolā, nu, es domāju, viņi, tā daļa, kas bļaustās, viņi joprojām nav sapratusi, ja integrējās, viņiem ir daudz lielākas iespējas. Es domāju, valodziņā integrējas. Līdz ar to tā, nu, tā ir tāda pļaustīšanās, jo tagad, kā zināms, ar Ukraiņas saistību atkal piedodiet atgriešos pie tā informatīvais karš notiek, un šeit tas pats uzkurināšana. Ja? Viens otrs deputāts kārt jau reiz runāja, ka Latgalē varētu būt jā, kā Krimā. Teicās, ja? Nu, tad jāņem šis konteksts. Tādā kontekstā tad šie teikumi no Krievijas puses izklausās, kā viņi izklausās, vienkārši deklaratīvi tādā informatīvā nozīmē, lai uzkurinātos cilvēks, kas vēl nav izšķīrušies vai domā tajā virzienā. Nu, man tā liekas, es nezinu. Jā, es man līdzīgs stāsts, ka tas, ko tagad stāsts, ir jau bijis. Tā nav pirmā reize. Bet loģiski, vēlēšanas nāk, vēlēs. Bet problēma ir, vai ne, tajā visā?
nu, par, par to krievu valodu un tā tālāk. Redz, krievu jaunieši īstenībā ir tā, mans novērojums personīgais, ka krievu jaunieši ir pat nedaudz soli priekšā latviešu jauniešiem, jo viņi māk gan krievu valodu ļoti labi, gan arī latviešu valodu. Un darba tirgu tas nospēlē, teiksim, Rīgā viennozīmīgi. Jā, latvieši nezinu vairāk krievu valodu. Jā, jā, teiksim, viņam runājam par jauno paudzi. Tie ir kaut kādi 18 gadi, 20 gadi vai ne, tajā vecumā. Ļoti slikti zina krievu valodu. Bet tur jau nav stāsts par valodu. Es nezinu, nu, kāpēc valodu nemācīt. Nu, nē, nu, mans uzskats, ka krievu valoda ir jāmāk īstenībā, un tas būtu ļoti pareizi mācīt krievu valodu visās skolās. Bet par to, ka nu, jo mums jābūt konkurētspējīgiem un esam reāli, kur mēs dzīvojam, un bieži vien kaut vai aizbraucot uz Igauniju vai Lietuvu, angliski nevar sazināties, bet var sazināties krieviski. Nu, kāpēc gan šo valodu neapgūt? Bet par to, ka krievu bērni varētu apgūt visus tos priekšmetus, kas skolā jāapgūst savā valodā. Nu, par to gan es tā, es domāju, ka tas nav īsti pareizi, jo tomēr tiešām runājot arī par to darba tirgu šeit pat un par to integrāciju mūsu sabiedrībā. Nu, cilvēkam ir jāmāk runāt, nezinu, ja viņš mācās matemātiku, tad, un ja viņš taisās saistīt savu nākotni šeit ar Latviju, latviskos definējumos, ja, piemēram. Nu, tas ir tas pats, ka es ja diriģents, es aizbrauktu uz, nezinu, diriģēt uz Angliju, un es nevarētu ar latviešu definīcijām tur neko panākt, jo neviens nesaprastu. Man ir jāmācās. Uz Bulgāriju aizbraukt, kādā valodā. Nu, tieši tā, tur ir jābūt kaut kādām tādām lietām. Ja, nu, primārais viņi dzīvo Latvijā, ja? Un es domāju, ka nevajag vispārināt tieši tāpat, kā bija piemērs par draugiem 18-20 gadīgiem, kuri visi runā latviski, ja? Tad ir otrs piemērs, kad ir tādi, kas nerunā un negrib runāt, tāpēc, kad vecāki tā audzina. Un arī skolās ir principi pēc nerunāt. Jā. Tās ir dažādas lietas. Un, protams, tie dažādi poli, kur kaut kā to vidusceļu ir jāatrod un jāizsina tā lieta. Viņi jau tiek risināt, nevis jārisina. Vienkārši soli pa solim, gadu pa gadam. Tam, nu, galvenais ir arī nu, Latvijas darba tirgus. Mums ir jādomā par to, kā noturēt tos jauniešus, lai viņi gribētu saistīt savu nākotni ar Latviju. Un jāveido tās darba vietas šeit, kas nozīmē, viņiem ir jāmācās tādā veidā, lai viņi varētu strādāt šeit. Ja mēs viņiem liekam mācīties jau citā valodā, nu, skaidrs, ka viņi šeit ir darba nespējīgi. Darba tirgu, un mēs jau faktiski no viņiem atvadāmies jau pašā sākumā, labi zinot, ka viņi aizbrauks prom. Nu, atvadāmies ne tikai uz aizbraukšanu, atvadāmies vispār. Par tiem pauliem, es te pirms kaut laiku satiku labu draugu, viņš ir tāds nacionālists un latviski noskaņojis cilvēks, un viņš saka strādāt kompānijā, saistīts ar metālu apstrādi, viņš saka, ka es nevaru izturēt, es nevaru tur pastrādāt, tikai tāpēc, ka absolūti, tā kā teica, divi poli, tur tas krievu kodols ir. Kas tā kā savā starpā turās, un viņiem ir tā iekšējā, nu, kad viņi ir krievi, ja, tie ir latvieši, un tad mēs tā un jūs tā. Un grūti pastrādāt, tas tiešām nu, arī reāli dzīvē notiek. Man, krieviem ir savu pasauli, ja mēs tā ņemam. Un tas un tikai viens man... piemērs, ja piemēram, no, daudz ir kaut būtu pilnīgi savādāk. Nē, tie paši mēdī, divas pasaules, tu gribētu. Arī mēdī. Nu, divas pasaules, viss te krieviem ir sava dzīve, viņi, nu, tā. Nu, ne visiem arī, vēlreiz, no, jā. Es te palasīju visu šo jautājumu, papētīju, ko saka ar ekspertu, un izskanu viedokli, ka tā problēma sākās jau 90. Gados. No tā brīža tā problēma, kad nepareizi nodalīja, nepareizi mēģināja savīt kopā to krievisku. Nē, tur nemēģināja savīt, tur tā problēma bija. Nu jā, tā ir tā problēma. Pārāk politizēts viss, man liekas, ir. Nu tas arī. Nu, tev liekas, pilnīgi viss politizēts ir. Tikko ir mieri, kā piedāju sabiedrību. Nu labi, runājies nepār, es neko tādus negribētu. Tev nešķiet, ka problēma arī mazliet ir mūsos pašos? Es varbūt nerunāju konkrēti par jums, bet vispār par sabiedrību kopumā. Par to, kā uzņem, kā neuzņem. Un tas krievs, latvietis, tur ungārs, čeks vai ne? Vēl, nu, reiz tā sāpa ir, kas tā tautā ir. Nu tā ir, nu. Ka tur tā problēma īstenībā varbūt rodās. Nē, nu, tu pareizi teici, ka no 90. Eksperts pareizi teici, tu arī pareizi atskaņoji. No 90. Tas sākās, vienkārši nebija risināts jautājums ļoti ilgu laiku, un ka tā reforma tika sadalīta pa gadiem, tad viņi pamazām iet, bet tieši mēs tikām tajā laikā, kas šobrīd notiek, kad nu it kā atkal visi pēdiņās ir pret krieviem, ne jau pret krieviem, pret krievijas politiku, ja? Un līdz ar to tur rodās pārpratumu cilvēkiem, un tagad tas nodalījums vēl lielāks. Tieši ar šo te informatīvo telpu ir krieviem informatīvā telpa. Tāds labs jāiem zirdziņš. Tieši tā, un tā var to destabilizēt situāciju visu laiku. Labi, bet pie kā mēs nonākam?
Nē, nu arī, piemēram, nē, labi ir, kad tu zini vairākas valodas, teiksim, mūsu Protams. Latvieši arī, tā kā tā literatūra, viss tad tur var lasīt, tad laiks ir fakultatīvi, piemēram, latviešiem, kas grib izvēlās tās valodas, no angļu, kā māca to. Mm-hmm. Un arī krievu. Nē, nē, es pateiktu, ka krievu ir obligāta valoda, ja godīgi, jo, nu, mēs dzīvojam tādā vietā. Nu, no jā, nu, tieši pa vidu. Kā jau teicu, es piekristu abām valodām. Pavies es Latviju, reku krievu un angļu. Gan krievu un angļu. Jā, bet mēs tikai runājam par to, ko latviešu bērniem jāmācās, bet jautājums bija, ko krievu bērniem jāmācās. Jā, nu, mēs tikai bišķi to pagriezām atkal. Nu, krieviem ir savu dzimtā valoda, lai viņi mācās to, bet lai apgūst ar latviešu valodu, nu. Mm-hmm. Un priekšmetus savus faktiski latviešu valodā. Lai mācās valodā, krieviski. Mm-hmm. Un arī fizkultūra ir jāmācās latviešu valodā. A, kāpēc? A, kāpēc? Kā, kā es... Nē, ritmā valoda iet iekšā ātrāk. Kad ritmas ir, kad soļot, tad valoda ir ātrāk. Nē, fizkultūra krievu valodā jāmācās. Man liekas labāk. Mācās tekstu. Razdvar. Dziedot, kustoties, cilvēks ātrāk iemācās tekstu citā valodā. Mhm. Tā kā fizkultūra arī varētu būt pareizi. Tas jā, kāpēc ne? Tā kā tagad rakstīts tajā žurnālā. Kur jūs paši iemācīties krievu valodu? Pagalmā, skolā? Pagalmā, nu dzīvē. Dzīvē, jā. Es kur tu, jā? No televīzijas. No televīzijas, tas no krievu filmācijas. Es esmu reāli, jā, informatīvā. Jā, bet tagad. Produkts 82. 3. Gads, Spakojenī noči, Mališi un Hrušas. Bet man ir rakstīts, ka es nezinu angļu valodu, es arī tik, nu nezinu. Es esmu mācījusies viņu 30 gadus vai cik tur. Un es, nu tā, nu es tā saprotu tā, bet jā, jā, pencil. Pencil, o, es. Nu, es nezinu, citiem neiet ar tām valodām. Bet iet ar citām lietām. Nu jā, bet tomēr tā valoda jāzina, un nu, tas ir stūgi, ka nevar iemācīties. Pagalvā, nu, ja paskatās, cik man gadi, man obligātā. Nu, tur tak bija jāzina. Jā. Es un arī... es esmu otrā pakāpes ar zini. Pirmajā klasē man vēl bija. Man pirmajā klasē vēl bija krievu valoda. Man krievu valodā bija piecinieki, jo bija forši skolotāji. Nu, mūsdienās tas nav pārāk ar ko lepoties. Es biju arī krievu armijā. Mm. Iekas, tagad desmit vēl. Nu, saucamajā padomu armijā, ko mēs saucam, latvieši saucam ejam krievos. Ejam krievos. Tajā brīdī, jā, krievos jāiet. Nevis padomu armijā, bet krievos. Mm-hmm. Okay. Nu, ko liekot lēnām punktu visai šai tēmai, labi, ir priekšvēlēšana laiks. Tagad, nu, toši vien, ka daudz ziņas nevar uztvert, tā kā viņas būtu jāuztver normāli, normālos apstākļos. Bet vispār, kā jums šeit, kā var izcināt to situāciju, lai nav tās šķelšanās, lai nav tie divi poli? Nu, ja tagad tiešām nopietni viņai pieķertos valsts vīri, kā jūs ieteiktu to risināt? Nu, tāds jūs tīrs subjektīvais viedoklis. Ar krieviem? Jā. Nu, ko tu risināt? Nu, dzīvot vienkārši, tev redzēs. Nē, nu, mēs trietā droši neko nevaram risināt. Nu, tas ir politikas jautājums, bet, nu, arī tas, ka... Kurā virzienā jūs ietu? Mēs esam tik maza valsts. Mēs esam, nu, tas ir tik ļoti gandrīz vai neiespējami no mūsu puses kaut ko darīt lietas labā, bet, protams, nedarīt arī nav pareizi. Nu, ir jāmēģina atrast kaut kādi, vismaz savā teritorijā, savās mājās, tā teikt, veidi, kā ieinteresēt varbūt visus cilvēks gan latvieši, gan krieviski runājošas kaut kādām kopīgām aktivitātēm. Man liekas, tas ir tās īstās lietas. To sabiedrība savu. Varsāt ar kaimiņu droši vien tad? Kas varbūt ir prieldīgs. Nē, nu, protams, nu, nekādā gadījumā, pirmkārt, manuprāt, ļoti jauki ir vispār sveicināties. Jā. Teiksim, nu, ja tu dzīvo vienā podiezdā, ja? No krievu valodas, nu, savus kaimiņus sveicināt, vai ne? Un sākt jau, nu, būt vienkārši cilvēciskam un būt ieinteresētam, nezinu, dažreiz uzprasīt, kā tev... Sāli. Sāli, ja? Vai kā tev iet un parunāties, un tādā veidā vienkārši, nu, lai... Jo... Bet tu krieviski ar viņiem runā? Cici man, nu, es pēdējā laikā pat neesmu saticis vairs nevienu. Jā, bet daudz latviski runā, man vēl pārdevējs arī latviski runā. Nu, ja viņš tikko kā ir iebraucis no konkurences, nu, varbūt tajā brīdī viņš nemāk vēl, bet īstenībā tie, kas te dzīvo... Te jau māk vispār. Nu, jā, un arī pat teiksim, veci cilvēki, nu, ja godīgi viņi saka, es tur nemāku, es kautrējos. Nu, īstenībā saprast jau saprot, nu, tik traki jau arī nav. Mēs vienkārši drīzāk to pārāk, nu, pārāk dramatizējam, jā. Kaut, protams, tas nav bez pamata, un ne jau mēs tur lieki satraucamies. Tā dramatizēšana laikam ir tajā ziņā, ka kompānija ir viens krievtautības cilvēks, viens krievs, kā saka, un pieci latvieši. Bet tas vispār vairāk nav viss. Lai gan viņš arī it kā saprot latviski, ne? Viņš nodzīvojas ļoti visu mūžu apzinīgo. Kāpēc tā ir? Bet tādu vispār vairāk es neatceros tādu kompāniju, kur ir visi latvieši viens krievs. Tā jau drīzāk daži angļi un kaut kādi visi latvieši. Nu, ar angļi ir līdzīgi, jā.
Nu, man ir arī dažreiz tā, kad es to cilvēks pat nezinu īsti, ka viņam, nu, ko viņam pasē ierakstīts, ka es to nezinu, jo viņš ir pilnīgi, nu, mēs runājam pilnīgi normāli latviešu valodā. Nu, nav tā vairāk. Jā, bet, ja jūs runājat par to īso laiku līdz vēlēšanām, mēs neko nevarēsim izdarīt. Gluži otrādi, līdz vēlēšanām, piedodiet par to pašu atkārtojumu, polarizācija būs vēl lielāka. Tāpēc jau tas tiek tagad gan no Latviešu partijas puses, ja tāds ir, ja, jūs zināt, kad ir, bet gan no Krievu partijas puses tāds arī ir. Ja. Šobrīd notiek tieši tas, lai vairāk polarizētos. Tāpēc, kad, ja brauciens ir uz Maskavu pirms vēlēšanām, Tad tas elektorāts, protams, par viņu balsos, tie, kas skatās tikai Krievijas televīziju. Ja? Tu var skaidrot, kā viņam neskaidrot. Ja viņam tas galvā ir, viņš vēl dziļāk aizies pēc šī brauciena vai pēc šīm aktivitātēm, ko šobrīd viens otrs deputāts dara. Ja? Tas ir skaidrs, ka līdz vēlēšanām būs sliktāk, diemžēl. Bet es ceru un pat domāju, ka tie cilvēki, kas paliek, piedodiet par vārdu, normālāki, ja? Tie, kas integrējās, tie, kas saprot, kad viņiem šeit ir tā dzīve un viņiem būs jādzīvo šeit, viņi jau sen saprot, pa ko balsot un ko dara vienu, ko otru. Tie, kas kaut cik domā, nevis skatās vienu televīzijas kanālu, bet arī paskatās pretējo viedokli un vēl vidējo viedokli, ja? Tādi arvien vairāk un vairāk paliek, un tas priecē. Bet labestība ir primārais, loģiski. Jā, vienmēr. Absolūti, piekrīt visiem viedokļiem. Un secinājums ir viens, ka valodas ir jāzina. Ir jāzina gan krievu valodu, gan krievam jāzina latviešu valodu, un pa angļu nerunāsim, kas ir. Nu, tieši krievu valodā vēl viens bija tāda multifilma, ja? Tur bija Leopold... Poglēt vai? un tur bija arī Bjata Devaiči, Žiģi Druži. Druži, jā, tur bija, tiešām, jā. Nu, puikas dzīvosim draudzīgi, vienā pagalmā. Absolūti, pareizi. Un man te nākamais raksts arī, nu, priekšvēlēšana laiks un neizbeigt arī no sarunām par visām tam priekšvēlēšana bušanām. Tad tāds interesants raksts portālā Diena man arī ir. Ir avīze, kur savu tabotiņu ir kaut kur devusies. Tas gan noticis pirms mēneša, 23. augustā, ja nemaldos. Un tā ažitāša sacelta ir tikai tagad. Klau, tas ir tāds priešvēlēšana triks, ka tagad par to raksta mediji. Viņi ir braukusi 150 km stundā. Ir sievietes stāsts, kur ir braukusi pa automaģistrālu. Mašīnā divi mazi bērni. Mierīgi dūdodam braukus un pēkšņi tev panasās garām uz 150, vai ne? Tas ir pārbaudīts? Jā, starp citu. Tas atstāts liecinieces stāsts. Nē, no liecinieces jūs zināt, kādas var būt. Nu. Bet, protams, ja pēc mēneša, tad tas ir tikai pirms vēlēšanām kaut kas. Vai tur bija Aboltiņas kundze vai nē, es jau neko neaizstāvu viņu, ja viņi tā darīja, protams. Bet, ja nav pierādījis, kā zināms... Jā, nu tās visas lietas mēs zinām, kā presa raksta, ka tur nu, tā nav visu taisnība. Šo rakstu konkrēti rakstījis ir portāls pietiek komuns, domāju, tas ir Lato Labs, jā. Nā. Viņš tur viņus visus vienmēr ticamība lielāka. Plucina un raust un izspiegla. Bet tad par to vajadzēja rakstīt nākamā dienā, nevis tagad. Nā, viņi varbūt noturēja to ziņu. Noturēja, lai būtu foršā. Tāpēc arī grāmatas tiks izdots vai tagad un raksti tādi. Ne vēlēšanas nāk. Kāpēc? Es nezinu. Tas viņiem jājautā. Kas raksta šajā dienā. Klau, vispār, ja mēs parunājam par priekšvēlēšanu laiku, visiem svarīgas reputācijas. Mēs arī esam šeit redzīmi runājuši par reputācijām. Kā jums šķiet vēlētājiem ir svarīga tā, par to, ko viņš balso, tā cilvēka reputācija, tā kandidāte? Nu, kāds viņš ir kā cilvēks, ko viņš sola un viss tas kopums? Dabīgi, tā ir. Nopietni, tā ir, jā? Nu, man ne. Tev ir svarīga reputācija, man teiks, dabīgi, balsot. Tur kaut kāds meitu ģēģeris vai kas tur. Nu, kā vienmēr uzspēlēt. Nē, nu kaut kā. Nu jā, bet labi, nu Bills Klintons man patīk, lai viņam kā sanāca. Bet nu Latvijā kaut kur uzrakst. Sanāca neslikt, man Nē, nu labi, uzrakst kaut kādu nesmukumu vai kaut ko. Bet tad atkal tas ir arī jāpārbauda, vai tas tieši tā ir bijis. Varbūt atkal vienkārši kāds vienkārši uzraksta. Deputātam reputācija svarīgākā lieta, man tā liekas, jo tās programmas, ja skatās pēc tam partijas disciplīnu vispār, jo tas viens cilvēks... Tas ir fufels, tās jā, programmas. Jā, partijas līmenī tas viss tiek risināts, protams. Bet viens plus gan ir, ja kādreiz izvēlējās pēc frizūras, ja, un tā bija reāli, ja, mēs atceramies, nu, daži jaunāki, bet bija tā, nu, skaisti izskatās, nu, tā ņemam. Al Gorbinos, bet viņš bija labs, Gorbinos, Anatolijs. Es tieši vakar iedomāju. Tu cik prizmu laikā skatājies tiem politiķiem. Nē, bet viņš bija ļoti zaulīts, mierīgs. Lūdzu, reputācija palas vēsturi, bet es negribu par to runāt. Runa par to, ka tie, kas visklusāk uzvedās, Tie arī bija tie labākie.
Mm-hmm. Jā, bet es jau nerunāju, ka tie klusākie neko nedarīja, es tā nesaku. Viņi arī bieži vien ļoti daudz ko dara. Bet reputācija, man liekas, deputātam ir viena no svarīgākām lietām, tā ir jau. Nu, pareizi, jo nevar iet politikā kaut kāds skaits, ka viņus reiz uzraks. Būs bet, nu, man jau liekas, ka var gan. Man liekas, ka ļoti bieži īstenībā tas reputācijas tiem cilvēkiem nemazām nav tik labas. Un... Bet viņam vienalga ir būtībā tā attieksme pret ko. Tie cilvēki, kas balso, viņi pat bieži kaut kā vienkārši vienu izlaiks to nedzirdot vai kā, un tāpat nobalso. Jo, man liekas, nu, ja tā pastāvies no tiem politiķiem, kas tur mums ir, tās reputācijas nemazām nav tik labas, jo mums jau īstenībā mums taču ir īsas atmiņas. Mēs taču noskatāmies vienu raidījumu, un pēc mēneša mēs esam aizmirsuši, ka tas tur, nu, ka Solvita Ābultiņa, piemēram, varbūt tur ir braukusi ar 100 km. Bet viņa ir zolīde, es nezinu. Pēc mēneša jau tu būs aizmirsusi. Nu, to jau visi vakarā aizmirsīši. Vai kāds tur pārdod mašīnu, kaut kāds nodoklis nenomaksā, piemēram, taču tu taču pēc mēneša neatceries, kurš tas bija vispār. Nē, bet es domāju, ka viena no lielākām problēmām tā Latvijas valsts ir tik maza, ka caur vienu cilvēku mēs pazīstam jebkuru no deputātiem. Jebkuru. Un, nu, principā, ka caur divām rokām visu Latviju pazīstam. Ja? Mm-hmm. Kā saka, caur vienu rokas spiedienu es pazīstu Reigani, ja? Pieņemsim vēl kādu. Ja? Tad Latvijā ir vēl šaurāk tā lietiņa. Un tad uzrakt caur brāļiem, māsicām, un ko tu darbā ieliks, nu kā es viņam uzticos, viņš mans brālēns tikai. Un tad sākās šīs te lietas. Tā kā par to ļoti grūti runāt. Ir kaut kāda iekšējā lieta, ko cilvēkam, pirmkārt, kad interesēs par to, ko tad viņš teica, ko tad viņš darīja, pats interesējās. Ja tu gribi reāli nospriest par to balsot vai nē, tad tev jāpainteresējas. Vienkārši pašam jāparokās, vēl jau vairāk mums ir Google. Nu labi, tas Google, vīriešu Google, darbs internetā rakties. Jā, tieši tā. Un tad jā, redz, es pa viņu balsoju, es zinu. Pretējo viedokli vai video priekš sevis izvilku un jā. Bišķi dziļāk to parakt, bet tā, protams, pa partijām, kuru vedīs, nu tagad kuru uz kuru galu, uz kuru polu. Mhm. Es vēl tas mazākais ļaunums. Kā parasti tieši tā. jā, man te ir TVNet raksts un arī tad izpētīt tās reputācijas traipi, ka nu principā pusē ir tie traipi no tiem visiem kandidātiem, ka ir visādas šmutas un kā Jānis teica, ir nesamaksāt PVN, pērkot automašīnu, tad ir tas. Nu, katram atraskot no cūtas var. Jā, kas nesamaksā tos sodus. Īstenībā tiem, kam ir tā ļoti labā reputācija, no tiem pat bieži vien varbūt ir jāuzmanas daudz vairāk. Jo īstenībā, nu kuram tad dzīvē nesenāk kaut kādas atvainojas nepatīkšanas? No jā, nu, jebkurš, pat vissvētāties cilvēks, nu kaut kur netīšām negribot, bet kaut kādu kļūdu pieļauj. Ar katru var notikt kaut kas. Tas ir pilnīgi normāli. Nu, neviens mēs neesam svēts, bet jautājums par to, cik apzināti tas konkrētais traips ir. Tā jāpaņem traips, jāapzina viņš, un tad jānokārt. Nu, šie raksti arī. Jā. Te ir apzināti visi kandidāti, 256 sarakstu līderi, vai ne? Arī jau jāmazgā traipi, ja? No 256 ir 118 traipi. 118 gabaliem. Bet ir kaut kā tie traipi arī uzskatīt. Jā, bet tu pareizi pateici. Tur viņi ir ļoti mēs daudz. Mēs pārskajām vienam nopietnēji lietai. Ja ir traipi, pirms ir jānomazgājas. Nomazgāšanās ir atvainošanās par konkrētiem nodarījumiem. Nevis... Bet vai to dara? Nē. Ja tāds cilvēks, tad viņam reputācija var parādīties. Tad viņš apzinās, ka viņš to izdarīja, ja viņam kāds acīs to parādi. Jā, viņš saka, jā, tā bija. Bet tas bija tad, kad man bija 25 gadu, un es izdarīju to un to. No, un viņš to pasaka, bet lielākā daļa jau vienmēr tā kaut kā aiziet no tā jautājuma. Mm. Un tas vairs nav skaisti. Nē, bet man nepatīk, tāds... ka tās partijas, tās reklāmas viņām, un kādi, nu, saka, nu, ka tie gan slikti dara, nu, kad sāc to otru tā nogānīt, tas ir stūbi. Arī, nu, tad skaties sevī, nu, no tas ir reklāmas. Pirmais stūmums, ne? Pamat principiem, diemžēl, visā pasaulē tā ir, jau. Nav uz otru aplikšanu. Par to taisnošanos un netaisnošanos, vēl šajā gadījumā, kur Ābultiņas kundze, viņai tā kā, nu, ir sanācis traipiņš, ja? Viņai būtu jātaisnojās. Bet, nu, ja tas pa īstam ir, tad... Pirmkārt, nu, kur ir pierādījums, ka tas traipiņš ir sanācis, tā ir nofotografēta mašīna. Un pateikts, ka viņi ir braukusi uz 150. Jā, jau būtu nofilmēts kaut kā. Konkrēti pierādīt, tā kā tiesā. Bet ja šīs te jautājums debatēs parādīsies, nu tad viņai jāpasaka, kā bija. Ja būs jāatbūt tajā brīdī. Nu tad viņai jāatbūt vienkārši, tieši tā. Kāpēc jūs nesēt sakars apakšbītis, nevis vēlns viņu atbildēt uz šo jautājumu, pieņemsim. Jā. Nu tad mēs domāt, aha, tomēr viņi bija 150 brauc. Kāpēc tā policija tā ir viņas mašīna. Tas ir viņas mašīna? Tur ir, jā, tā ir viņas mašīna. Numurs kāds?
Numurs tā, tu esi pateikšu. To nedrīkst teikt. Nē, nu labi, bet es jau nopirkšu. Bet skaidrs, ka tā mašīna pārvietojas par mūsu nodokļu maksātāju naudu. To mēs nekādām saprotam. Nu šeit arī tas slavenais Q7, ko arī Lato Lapsis atcerties. Viņš ķidāja un meklēja, kam tas pieder. Tas tas Q7 un tas Mercedes-Benz, jā, tas ir savu cābautiņas. Arī. Drošības dienas. Numurs ir AA6622. Bet taču ir šitie... Jā, viņi ar bakuniem brauc un viss kārtībā kolonā. Bet nu tas taču ir atļauts, atvainojas. Ja viņi ir tik augstu amatu personu, nu, tomēr ir tāda lieta kā konvojs, un arī, kad prezidenti brauc, nu, viņi nebrauc uz 90, Obama neviens neved uz 90, nu, ved uz 280, lai ātrāk tiktu no vietas. Nē, nu, es, protams, nesaku, ka tā būtu viņa attaisnoja visi. Jā. Bet, ja tur bija konvojs, un ja bija zilā sumultīvs. Pasties kādu izmeklēšanu, ne? Bet tieši tā. Šito izmeklēšanu slēdzam. Nē, bet tas ir pareizi, tieši tā. Ja tur ir kolona, reku apsardziņa, ir drošības dienas, tad varbūt tiešām tas kolonija. Ir viņas darba pienākums. Un reku priekšā jau arī izskatās. Aiziesim reklāmas pozītē, ja? Uz mazu brītiņu. Skatītāji, būsim visam drīz atpakaļ. Otrajā daļā arī paturināsim, noslēgsim šo tēmu un pa citām tēmām vēl parunāsimies. Ielāka. Ja padomā, nu. Sveiciens vēlreiz skatītājs un atpakaļ no reklāmas pauzes. Ceru, ka esat te patām. Un mēs esam ar šeit pat Blaumaņēlā 32 raidījums preses klubs. Vēl turmāko pustundu atgādināšu, ka šodien pie manis ciemos ir režisors Viktors Runtuls, mākslinieca Elita Patmalnieca, kā arī diriģents Jānis Ozols. Nu ko, noslēdzot šo tēmu, šo epopeju par savu cābautiņas braucējumu tā tālāk un konvojā un pat nofotografēt spidometrus, mēs te runājam par reputācijām. Tas droši vien. Vai ne? Nu, interesanti, ko Lato Lapsi te ir sadarījis. Bet izlasot šādu ziņu, jautājums, vai jūs paši ietekmēties vai ietekmē kaut kāds jūs domas, vai jūs redzat, tas ir tāds klaišs populisms vai reklāma varbūt? Un kā ietekmējās paši cilvēki? Klaišs populisms. Klaišs populisms. Nē, bet to, ka informācija iespaido viennozīmīgi, jautājums, kuru cilvēku un cik dziļi, bet iespaido viņu noteikti. Tāpēc jau tā ir informācija. Ir citiem sietiņš kaut kur, ne tikai ausīs, bet arī smadzinēs, bet tam, kam sietiņš nav, tas tāpat paliek kaut kur iekšā. Tā viņš ir. Jā. Kā tev, Jānis, šķiet? Man liekas, nu, šāda ziņas vienkārši nav jālasa. Nu, ir jāmēģina saprast, ka tā nav ziņa. Bet iespaidošs cilvēks, nu, ja viņa numur viens ziņa ir. Labi, man liekas, pēdējā laikā ir vien mazāk iespaido visādi šādas ziņas. Nu, kad arī tāpatās tā politika, tāpatās tas viss kaut kā cilvēki, nu, varbūt tiešām noguruši no tā un kaut kā, nu, nav tā kā agrāk, kad uzķēri. Visi jau ir gudri, nu, tomēr cilvēki gudrāk un saprot, kad, nu, par ko balsot? Bet pēdējais jautājums uzstādzot. Kā mudināt cilvēks iet balsot? Mēs tums ētā runājam, ka cilvēki vienkārši kūtri ir. Un tieši tāpēc ir obligāti jāiet, tas valsts pienākums, nu. Numur viens. Mums pienākums. Pilsoņu pienākums. Ja tu dzīvo Latvijā, ja tu nedzīvo mežā, tad ej balso, nu. Numur divi, tad atceraties, kas mums ir Eiropas parlamenta deputāti un izdariet secinājumus un noteikti nāciet balsot. Numur trīs, ja nezinu, pa ko balsot, iemet tukšu aploksni. Un kāpēc tukšu? Tāpēc, ka tad tāpat, jebkurā gadījumā tu esi pieskaitīts. Tā balsā pa pirmo sarakstu. Mm-hmm. Kas ir pirmais? Nu jā, proporcionāli tajā ziņā pēc tam aiziet. Nu jā, nu jā. Tajā brīdī es atvienojos viens Eiropa parlamenta deputāts ar nieku 15 tūkstošu balsīm nevar iekļūt tur. Tieši tā. Tajā vietā, kur ir iekļūts un saņem 20 tūkstošu eiro mēnesī algu. Nav runa tikai par naudu. Nav runa tikai par naudu, tieši tā. Kā angļi saka, good point, jā. Ne, uz vēlēšanām vienkārši ir jāiet, jo ja tu neesi uz vēlēšanām, tev nav tiesību vispār runāt un sūdzēties, jā. Tad sēdi klus un nelien ārā no savas salas. Bet ja tu gribi kaut ko mainīt, tev ir obligāti jāiet uz vēlēšanām. Jep. Un katra balss ir svarīga. Nav nesvarīgs balss. Tieši tā. Katra balss svarīga ir. Paldies par šo. Nākamā tēma ir diezgan smaga, un šeit ir, kā jūs redzījām, pašā sākumā teicu par Adolfa Hitlera grāmatu Mein Kampf, un 15. Gadā beigsies termiņš viņai, kad viņa būs aizliegtajā sarakstā, kad no viņas vairs, no viņas būs atļauts izmantot citātus un tā tālāk, un ir tikko noticis pasaules ebreju kongress, kur viņi ir aicinājuši Vācijas izdevējus, tā kā, nu, neatļaut. Lai šī grāmata vēl projām ir tik aizliegta grāmatu sarakstā, bet nu būtībā jau tā grāmata ir pieejama visur. Jā. Nu viņi nav nekāds noslēpums. Nu, viņi nav šai kopienai principiāls lietas, un nu, viņi mēģina tās realizēt, nu. Man te ir arī tas jauns raksts. Savu taisnību. Bet tas arī nav populisms un uzmanības pievēršana. Vai viņiem to nevajag?
Nezinu, kā vērtēt šādu ziņu? Pat rābi, no kā tas viss rodās, tas ir no tā dziļa pāridarījuma. Tā kā latvieši uzskata, ka krievi mūs pāridarījuši, tāpat ebrejiem. Te vācieši, un tāpēc, tas Jā. Ir no sāpes. Es ļoti atvainojos, piezīmēsim un gribētos lietot, ka Padomju Savienība nevis Krievi. No jā, pareizi, pareizi. Jā, un Hitlers nevis vācieši. Jā, nacistiskā Vācija, nevis vācieši kā... Jā. Bet cilvēki ir gatavi, tai vēsturē. Mēs arī šajā jautājumā gribēšu parunāt par tiem pašiem arī čekas maisiem. Vai cilvēki ir gatavi, tā kā uzņemt šo informāciju visu? Nē, par čeks maisiem, kā bija tāds LNT kanālā pašos pirmsākumos seriāls Pelikāns, kur par čeks maisiem bija kāds divas sērijas. Un jau tad bija skaidrs, ka lielākā daļa ir aizvazāta prom, zinām kur, tad uz Maskavas pusi. Tad jēga vērt vaļā pārējos, kur lielāko daļu mēs nezinām, man liekas, ka nav jēgas. Mm-hmm. Nav vienkārši jēgas to darīt. Bet kāpēc tāds pomps ap visu to ir? Kāpēc vai pētīs tagad to, skatīsies to? Nē, lai pēt un skatās, tā ir vēsturnieku lieta, lai viņi to dara viskārtīgi. Mm-hmm. Jā, bet jau tālāk tas iet kaut kā, gribas atrisināt to problēmu, bet tu saproti to, ka tu nevari to atrisināt ir... beigās. Mm-hmm. Kaut kā tā. Jā kā tas skaties uz šo, teiksim, aicinājumu grāmatu? Es atklāt cikot uz šo, tagad es, pat tā, tu man pateici šo ziņu, es vienkārši nevaru tā baigi noformulēties uzreiz. Katrā ziņā tā grāmata, jebkurā gadījumā, ir ar ļoti sliktu auru, un, it kā visa pasaule ļoti labi saprot, ko tas nozīmē, un, ir vienkārši, tas tāpat, es nezinu, tā kā ar filmām, ir cilvēkam patīk šausmu films, un viņi iet un skatās viņus, nezinu, gribās kaut ko tad šausmīgi iedvesmojoši lasīt, un tiešām, ja kādam ir liela vajadzība nopelnīt naudu un gribas izdot to grāmatu, žēl, ka tā. Man liekas, ka jo vairāk aizliedz, jo vairāk grib lasīt un atrod, jo tas auglis, kā jums zināms, ir ļoti salts, aizliegtais. Līdz ar to, jo tu vairāk reklamē kaut kādu negāciju, jo vairāk gribās tajā būt. Vienkārši interesi pēc pārbaudīt, tas ir īstenībā, ja vienkārši bez šīs ziņas tā grāmata tagad sāktu tiražēties, neviens pat, es personīgi, es tagad saprotu, ka viņi ir aizliegti, bet es tāpat nebiju to iedomājies. Es veikalu viņu nepirkt, tu taču saprast, kas tā ir pa grāmatu. To nepirkt, jā, bet mēs esam varbūt kaut kādi labi cilvēki, bet ir cik cilvēki, kas ir varbūt nenormāli vai tur kaut kādi noziedznieki, un tad viņi to izlasa, un tas ir, Bet labi, kā jūs teicu, šī grāmata ir bijis pieejama vienmēr, viņa pat nemaldos latviešu valodā arī ir iztulkota. Un ko tas tagad maina? Labi. Viņi būs pieejami, drīksies izmantot citātus un tā tālāk. Tagad to sāks izmantot kā populismu, kā varbūt kaut kādas, propagandas iemesls. Kaut kam. Ko tas mainīsies tā situācijā? Nekad par genocīdu neaizmirst. Par to ir jārunā. Jautājums ir, kādā formā par to runāt. Ja? Tas genocīds bija un nenoliedzam viens no cilvēkiem, kas uzrakstīja šo grāmatu, ir viņš tieši, kas to veic. Jā? Ne jau tikai viņš, protams, vesels trīp, tāpat kā mēs par to blakus valsts runājam, ka tur viens cilvēks viss nosaka. Kur tagad ir arī tā. Tieši tā. Tad runa ir par to, ka jo vairāk mēs par to runājam un ziņās to pieminam, jo lielāks reitings viņiem, tas ir labāk. Tā grāmata ir. Tas ir, jo mazāk runā par negācijām, jo labāk paliek cilvēki. Tā kā, ja ziņas paliks labāks, cilvēki arī paliks labāk, jo, diemžēl, viņi kā pie magnēta piesiet. Īstenībā mediji varētu pieņemt lēmumu visas pasaules. Nerunāt par šo, un grāmatu pārdevēji pieņemt lēmumu netirgot to grāmatu. Un tur nekas nav jāaizliedz vairs. Lai internetā viņi turpina lasīt tie, kam nenormāli interesē. Mm-hmm. Bet pasaulē tā nenotiek. Nenotiek, jo gada vajag nopelnīt naudu. Protams, viss balstās naudas lietām. Bet ebrejs var saprast, kāpēc viņi to prasa. Protams. Mm-hmm. Kā jums šķiet, viņi tagad prasa, viņam tomēr ir liela ietekme arī pasaulē. Viņi var kaut ko panākt arī šādu prasību. Mēs te vienkārši par to visu mērogu, mēs esam tur iecīst, mēs sēžam un priežam par tādu nopietnu lietu. Bet ja es jums uzdodu tādu jautājumu, viņi var arī kaut ko panākt patiešām? Man liekas, ka jā, bet tu par katru punktu jau 50 uz 50 ir, jā. Jo tā nav tikai sirdsapziņa to cilvēku lauciņā, kas domā izdot vai neizdot, vai atļaut tālāk izdot vai neizdot. Tas ir sabiedrībai tas jautājums ir.
Līdz ar to ne tikai viņi to dara, tad pēc tam sabiedrība tie, kas ir ar mieru to, kad aizliegt, pieņemsim, kaut ko. Mm-hmm. Jā. Izdarīs, neizdarīs. Galvenais par to mazāk runāt, par to grāmatu, viss būtu kārtībā tiešām. Ok, virzamies tālāk. Pa tiem pašiem čekas maisiem es te atradu arī portāls Mans balss, kur ļoti aktīvi vienmēr vārda dažādas parakstus par visām sociālām lietām un ne tikai. Un te arī noteikti parakstu vākšana par to čekas maisu. Nesen arī noskatījos raidījumu Simzuma kultūru, kur bija diskusija arī par čekas maisu, un tur bija gan pētnieki, runāja gan tie. Un tur bija tāda spilgta tēze par to, ka varbūt tiešām nemaz nevajag. Kā labi tu teici, ka viena daļa nemaz nav. Es varu paskaidrot, kāpēc. Nevis viena daļa, bet lielākā daļa. Labi, jo lielākā bija pētījums tad, kad tikko Latvija bija brīva, es neatceros, kuros gados tas bija, ļoti ilgu laiku runāja par to. Tad darīt to vai nē? Toreiz nolēma nē, bet bija arī paskaidrojums, kas šobrīd darīt, cik es saprotu, tā arī ir, kad tur ir arī no tā, kas ir palicis pāri, tur daļa un nezinu, cik liela, bet daļa ir tāda, kas nebija aģenti. Cik es to saprotu. Mm-hmm. Līdz ar to, ja visu atver, tad ir cilvēki, kas nav aģenti, bet no, viņus arī klausījās, bet viņi nepierakstīja, negāja, nesūdzēja, kā saka, neko. Ja? Nu, mēs jau to atšķirt nevaram. Ja? Un tad atkal sāksies propagandas kampaņa pret kaut kādiem cilvēkiem. Un tad, ja? Un tad viņas, kaimiņu uz viņu skatīsies ne tā. Nu, cik laiks arī pagājis. Kaut viņš pats Protams, nezināja, ka viņš ir tīvās. Tieši tās, par to jau es runāju. Un, ja to var atšķirt, tad vēl domāt var, nu, vērt vaļā vai nē. Bet ja tur tie speciālisti nezin, kurš tad ir īstais, kurš tad nē, tad man liekas, ka nē. Nu, man tā liekas. Vēl jau vairāk, ka lielākā daļa tur nav. Vēl vairāk, ka lielākā daļa nav. Bet cilvēki tiešām ir, nu, es atvainojos, tik glupi, ka viņi tagad neaišķirs to kontekstu. Nu, teiksim, paziņos vārdu uzvārdu tā tālāk. Neaišķirs lielākā daļa cilvēki ir glupi, kādu saka. 80%. Skumi tas ir. Nu, jā, ka viņiem visiem vajag negatīvo, nu. Tev eksperts nav tur pateicis, kā tur ir īsti? Nē, šeit ir vienkārši par parakstu vākšanu. Te eksperti jau ir ļoti daudz un dažādi. Un tie viedokļi ir absolūti daudz. Absolūti dažādi, jā. Un visi tie viedokļi, kas tiek pausti, tie ir to cilvēku viedokļi, kas skatījās tiešām tos kartotēkas, jā, un izpētīja un saprata. Vai nē? Vai viņiem vienkārši dažādi. Viedoklis ir? Dažādi. Tad nav viņi pētījuši visi. Visi vēl nē? Izteikti. Nē. Kaut vai visi izpēta. Ja tev jautātu, vajag vai nevajag? Nu, es pilnīgi Viktoram piekrītu. Tur viņš pateica viss tieši tā kā jābūt. Un, jā. Tad var sakot, tas ir vairāk uz negatīvo pusi. Un tam nav jēgas, tam nav nozīmes. Ne, tam ir jēga, tam ir nozīme, bet tajā gadījumā, ja tie čekas maisi būtu saglabājušies. Nu. Tā kā viņu nav, nu tam nav jēga vairāk. Ja ir eksperts gudrais, kas pasaka, ka tur bija viss, nu ka ir. Nu, protams, ka tam ir jēga un liela jēga, jo protams, ka tiem cilvēkiem ir jāsaņem sods, bet nu, diemžēl, tam vairs nav jēga. Nē, es neesmu pētījis šo lietu, es vienkārši saku to, ko es dzirdēju toreiz no ekspertiem 90. Gados, kad viņi teica, ka tur lielākā daļa nemaz nav. Nu, es tikai no tā punktu vados. Ja būtu viss, lūdzu. Jā. Lēdz paliek uz katru cilvēku sirdsapziņu. Būtībā tā arī... Tā, uzliec viņiem. Tas tur ir tajā maisā, un viņš to zina, vai ne? Viņš varbūt mokās visu laiku, nu tas, kas tur to darīja. Tā ir, jā. Nu jā, bet viņš ar piespiedu, un tur kā tur darīja šantažē. Tas jau arī bija, nu, ka tev jāpaliek tur pa to ziņotāju kaut kā. Mm-hmm. Tas arī visādi apstākļi ir, tas nav tā viennozīmīgi, ka viņš, sarežģīti. Ja es tev jautātu, vajag vai nevajag? Nezinu. Nu, labi, nevajag, nu. Es negribu, lai tur kādam jāmūkās. Nākamā tēma man ir daudz pozitīvāka un daudz fošāka. Beidzot, paldies. Jā, viss ir pilnīgi. Ņemiet par labu. Nākamā tēma saistībā par sēņošanas lietām. Un žurnālista Marta Ribele ierakstīs tādu interesantu tvītu Twitterī šodien. Biznesa niša sēņošanas tūris ārzemniekiem Strasbūras avīzē lasu, ka par pastaigu un ar gatavošanu, sēņu gatavošanu, tas maksā 30 eiro, ar nakšņošanu 100 eiro. Tā kā redz kāda brīva biznesa niša. Tad uz priekšu, lai taisi. Vai ne? Ko jūs tagad par tādu ideju? Es nebiju nekad mūžā dzirdējis. Kuru nakšņošanu? Tur starp sēnēm? Starp sēnēm mežā varbūt. Nu, varbūt kaut kādā namiņā, vai ne, kas ir meža vidū. Ko jūs tagad par tādu ideju? Ideāli. Sēņošanas turisms. Vajag tik sarunāt ar tām sēnēm zināt vai tieši, kad viņas ir. Vai viņas tikai augt tieši tā, ka viņi atbrauc? Te Dats ka, nu, var vest, bet tikai raisēt tām acīm. Jā, labākās vietas, nezinu.
Nu, un galvenais, lai viņi arī aizbrauc pēc tam mājās, jo, zin kā, ar tiem cilvēkiem jau ir tā, ka... Ja viņš apēdīs, to sēns jau īsti nepazīst. Viņi jau sēns ārzemnieki neost, taču. Nu, viņi arī nepazīst viņus. Nu, jā, tā, un sēdīsies baltās mušmirs. Vai ko, un te būs atkal nesmukums. Man te ir Latvijas avīzes raksts, un te ir arī iesaka seņotājiem, bumus pārstādājiem kā parasti. Un šajā rakstā ir runāts par to, ka... Tā sēņas un tā tradīcija mums ir tik tu un tā kā, nu, es domāju, tā kā dziesmasvēki daži pat saka te komentāros arī, ka tā sēņošana, tā kā tā sēņas ir. Bet ar to tirgošanu un to pārstādāšanu vešanu īstenībā ne jau tik labi, jo to sezonu tādu nevar prognozēt, nu, katru gadu ir savādāk. Tas tā kā ar āboliem, ne? Vienu gadu ir tā, ka āboles arī lūst un nākamā gadā nav nekā. Nu, bet, labi, tas ir cits. Ar sēnēm tas... nav tik bieži. Es domāju, ka tajos lauciņos, kur to sazinīgs vestu, tur jau var arī iestādīt. Nu, par tādu naudu. Par tādu naudu cenas iestādīt. Šajā rakstā bija ļoti labi. Kaut kādas tās tur baltās šampiņons. Bet to viņi pazīst. Tās šampiņons gan viņi pazīst. Te ir, starp citu, vidējā cena, ko eksportējam. Vidējā cena 12. Gadā ir bijis 3,32, 13. Gadā 13,9 eiro. Cik? 13,9 eiro. Kilogramā? Es atvainojos. 3,19. Kilogramā. Baravikām okay. Vai kādām sēnēm? Tas ir uzpirkšanas cenas. Tas ir uzpirkšanas cenas. Jūs esat novērš uzpircējis, cik viņi aktīvi darbojās lauku reģionos. Kāda cita tagad cenas vispār? 2,50 bija laikam. Gailunē, ko jau uzpērk? Baraviks arī uzpērk? Es tirgu nopirku pati. Pa cik? Nu, labi, tur tās bekas bija pa 3 un, nu, pa 7 eiro, tur baigās kastes. Pa 7, jā, bet tur bija vairāk. Es biju tajā pašā bumā, tad, kad bija tā nedēļa. Nu, ka bija liels, tur jā. Tur nebija lēti nemazām, bija no 5 līdz 10 eiro. Vienbrīd bija lētāk, tur un pēc tam jau bišķiet dārga. Nu, ko jūs, pa cik iepērk pienu un cik viņš veikalā maksā? Nu, jā, iepērk pienu tur pa 6 santimiem vai pa 6 cūkām un pa 8 cilvēkiem un cik mums ir centiem kaut kādiem. Kur tad tā sēnē, cik uzcenējas? Nekāds. Klau, kur jūs paši sēņojat? Tā, jā, mēs tev tā esam. Vismaz pasakiet novadu. Jā, tur Latgalē. Es centrā tirgu. Centrā tirgu sēņo? Kāpēc šogad neesmu sēnēt? Bet es bērnībā tikai ar tēti biju. Bet es nevaru atrast tās sēnes. Nu, vajag skatīties. Nāk, viņas nāk pretī pašas, un tad jā. Jāskatās. Jā. Nē, nē, šogad, es tiešām, nu, tā ir mana tēma, bet es esmu pilnīgi traks. Bet forši, ne, par mežu, pastaigāt Tad, kad es esmu mežā, es esmu pārlaimīgs, un Tādās, un man acis šaudās uz visām pusēm, jo es esmu tā kā, nu, tāds sajūtos tā kā mednieks, tā kā jā, ģimenes galva, kuram jānomedī visas iespējamās ēdamās sēnes un jāatnes laimīgajai sievai mājās. Mm. Nozīmē, laimīgajai sievai nozīmē, ka tu viņus netīri. Nē, ne, es tīri. Bet tas tāpat kā ar makšķirniekiem. O, es šitādas līdakas atvedu. O, jā, super. Jā. Bet šogad tiešām tās sēnes bija. Tā bija tā viena nedēļa, un man arī palēmējās būt tajā laikā. Mežā es sasēņoju, un es biju arī tajā pašā nedēļā tirgu, un es redzēju, cik viņas maksā. Un tad bija laimīgs. Un tad es uzreiz sapratu, jā, ka... Nu, un īstenībā man sievas mātē vispār viens draugs ir vēl trakāks sēņotājs nekā es. Viņš bija sasēņojis nu, tik šausmīgi daudz. Man gribētu. Ka viņš atveda... Nu, jūs tagad varbūt paliksiet zilie aiz latviešu skaudības. Nu. 60 kilogramus atveda viņai ar baraviciņām. Bet man viens ar baravici. Tāpēc nu, viņš reiknē arī benzīnu izdedzināto, tāpēc viņš tik daudz izlūk. Mums sēnes pietiks. Bet man ir sēnes, man gribas. Tev ir kā tradīcija jau cieņot? Vai kāds rituāls? Nezinu, nu, teiksim, nazīts, termosiņš, groziņš, termosiņš. Maizīte. Maizīte folijā. Folija nedrīkst izmest, bet maizīte ir noteikti rupmaize. Gaļiņa kaut kāda un sīpoliņš. Mm. Tā it kā nekas, bet kad aizēju uz mežu, kad tas sīpoliņš jau ir ieēdies tajā gaļiņā. Jā, jā. Tā ir. Bija kādreiz tādas lietas tiešām. Un tad tēji piedzer stāv mežu vidū. Forši, tev viens pats sēņot vai kompānijā? Kā labi patīk? Nu, tā kā ar kaut ko kopā nē. Savādāk apmaldīsies, ne? Nu, es apmaldījos vienreiz mežā. Tāpēc ar nē. Te kaut kur jau vienmēr iznāks. Bet man viens onkuls, zin kā, gāja vienu gadu ar, tas bija kaut kad, nu, pagājušā gada desmitā, ka bija ar baigās sēnes, viņš piebalgā dzīvoja. Tur un labi, tad labi. Viņš arī, tur zin, labi. Gāja riten ar plastmas maisē, viņš uzreiz notīrīja tās sēnes un lika maisos,
un presēja. Mm. Un tad viņš atsūtīja mums tādas spaiņas ar sasālītām sēnēm. Mm. Nebija tur baraviks, bet es tagad arī tā gribu tādas, nu, parastās bērzlaps vai bekas. Bekas, bekas. Ir uzpārtēt bērzlaps vai bērzlaps, nu, jā. Vai kaut kādu vilnīšu, nu, tās parastās sēnes. Ir tik daudz, bija tik daudz tās bekas. Nu, tad viņas nav. Neviens nelasa viņas. Vienkārši tu ir tik skaistas bērzlaps, bet nevienam viņas vairs neinteresē. Mums jāaiziet uz tirgu vēl nopiet. Kāpēc jūs pa galenēm nerunājat? Tā ir mērķis. Galenes man tā. Uzreiz, kā atvedi, nevajag tīrīt, vajag tikai nomazgāt. Mazgāt. Nu jā, mazgāt un uzreiz sagriež un gatavs. Ja zini, kur jābrauc tad lasīt sēnes, es tā kā pagājušo gadu nodzīvoju Zviedrijā gadu, un es, nu, kā sēņoties parunāju ar citiem cilvēkiem, ja vai viņi sēņo un tā tālāk, un viņi teica, nu, ka vispār viņiem tas nav tāk populāri, bet, ja viņi sēņo, tad viņi lasa tikai gailēņus. Zviedrijā. Jā, jo viņi, nu, it kā viņi zina, ka cits ir ēdams, jo viņi veikalos īstenībā to, ko mēs te sasaldējam, aizvedam viņiem vai izkaltējam, viņi jau pērk. Tāpat arī francūži. Nu jā, bet viņi paši acīm redzot, nu, vai baidās. Termiski apstrādātās lietas pērk. Jā, nevajag kā latviešiem vajadzētu aizbraukt uz to Zviedriju, pastāj, jo tur viss tas barbiks taču nav nolasīts. Tur ir importa sēdes. Un, nu. Un viņas vairojās. Un vēl imports pie tam. Nu. Tieši tā. Mm-hmm. Importa un tur nav mežā vēl kaut kādi 100 cilvēki, jo man tas mežā, tas ir trakākā lieta, kas var notikt, kad es ieraugu kādu vēl sēņotāju. Mm. Es bēgu vispār, nu, tā kā, nu, kā no uguns, jā. Jo es varu, tā ir tāda svēta vieta, kur es viens pat, un es dzirdu nāk viens. Vācis. Es uzreiz uz otru pusi bēgu, jo man tā negribas kādu satikt vienmēr mežā. Es absolūti saprotu, man tieši tāpat ir. Viktor, nu, pastāsti par kādu labāko recepti par gailnītēm. O, nē, nu, tas ir pavisam vienkārši. Tur ir divi varianti. Viens vegetārais, otrs nē. Vegetārais, protams, ar sīpoliem. Apcep, man jau sieklas sāk tecēt. Man liekas, gan varavīgs. Nē, nedaudz miltiņas un varbūt, nu, ar ūdeni un saldo krēju. Bet var arī apcept ar sīpoliņiem un kādu speķīti. Un pēc tam iekšā gailenītes. Un to pašu ir kaut viss. Mm-hmm. Nu, sāls, pipar, tas ir pēc... Bet es atrašu tīras baravikas. Viss neko vairāk nevajag. Gribies izvēles. Viss vienkāršākais. Ko viss čāpsi? Tām. Man patīk, kā, piemēram, baravikas tādos lielos gabalos vienkārši apcepeļa, nu, bez nekā, nu, bišķīt ķiploki it kā. Bet viņš pazūta, te nav tā garš. Vienkārši tīras tādos lielos gabalos. Mm. Tev vienkārši vajag samarinēt poķus, piemēram. Es arī samarinēju tās, jā. Kur es nopirku tās parastās bekas. Nu, aplēja vienkārši, un tad pa vakariem uzēja. Mēs runājam par biznesa lietām, un tas Latvijas avijas raks gribēja pieķerties vēl. Kā ir to biznesa? Jumcik, mēs tiešām daudz eksportējam. Tā nav brīva biznesa niša? Es tā izdomāju šais paši. Tā, par sēnēm tieši? Jā. Un tāda, nu, sezonāla lieta, neprognozējām. Es gribētu teikt, ka mēs eksportējam atkal kā vienmēr nu, kaut ko nenormāli vienkārši. Kad mēs varētu kā to, nu, tik acīm redzamo to blakus pievienot to vērtību pielikt, jo mēs jau nolasam sēni, pārdodam viņu tālāk. Bet mēs taču viņu varētu paši sakaltēt, mēs taču viņu paši varētu iemarinēt, mēs taču, nu, ko vēl tur sasļau mērcītēs, sataisīt. Sēņi, nu, mēs, man liekas, to nedaram. Tas tāpat kā aizved vienkārši koku projām. Mums vajag jau neaizved, jā? Bet izdomās. Bez pilnotās vērtības. Nu, tāpēc, ka mums nav tas tirgus. Nu, tāpēc, ka zviedrs, ieejot veikalā, izlasa, no kurienes tā sēna ir, un ja tur rakstīts no Latvijas, viņš viņu nepirks. Viņš, nu, izlasīs, ka no Skandināvijas valstu reģiona. Tad pirks. Nu, jā, bet tāpēc, ka būs iepircis, nu, iepircis kaut kāds Zviedrijas uzņēmums, uzliks savu marku. Nu, tad tu jau atbildēji uz jautājumu. Tā jābrauc Zviedrija, jādibina tur firmiņu vienu ar vienu Zviedri un jālasa sēnes. Un vispār jā, tāds biznesa projekts izrādās. Nu, redz, tātad inovācija ir. Izdomāju, aizbrauc. Es brīnos, kāds nav izdomājis to vēl. Nu, tagad izdomājam. Nu, tagad izdomās, bet nākamgad sēnes nebūs, tas ir skaidrs. Nē, mēs par Zviedriju runājam. Nu, mēs tojamies finišam, jā. Kāda tava recepta sēņa tāda? Smeķīgākā. Nu, visa šīs arī, bet, nu, man tagad pats pēdējais atkal jāpasaka, ka tā ir mana sievas māca īstenībā recepta. Viņa taisa tos sēņu ikrus. Nu. Jā, nu sēņi ikri tur vajag noteikti. Švami, piedokst to pārtāt. Nē. Nu, švami ne. Īstās sēnes bez švami. Nu, mēs tā kā ir kāda kabači ikri arī. No, vienkārši smalki sadzīt. Tas ir sēnes, bet tur vajag gan bekas, gan arī tās vērāmās sēnes. Jā. Tikai vienas baravikas nederies. Un tad viņas ir apcepts ar sīpoliem un visādiem burkāniem tur un tādām dabīgām fašām dārza augumām. Jā, garšvielām. Tomātu pastu. Etiķīti, eļiņu,
izlaists caur gaļas mašīnu, uzvārīts, normāli iekonzervēts un burciņā. Sāls, pipars, protams, un tad paņem baltmēju šķēlīti. Tā kā džemu, jā, tā kā amīšs džems mētā lētiņu. Tas ir tagad nekas, daudz. Nekas nevar būt mešījāts par to. Zemes rieksts viest. Jā. Nu, ko, forši, man es iekās pilnūt. Man arī. Ar šo darīt dušiņi, varētu... Paldies! Varētu beigt, jā. Liels paldies, teikšu. Tiešām, liels paldies šīs dienas viesiem, Elitei, Viktoram un Jānim. Skatītāji, ceru, ka... kā makšķernieks saka, ja tu brauc makšķerēt, vai ne, es jau saka, ne asakas. Tad seņotājiem jāsaka, ir ne cūcenes vai ne mērķis, vai ne? Ko es jau gribu pajautāt, kur jūs varēs redzēt un kur jūs varēs dzirdēt vēl? Jāni, kā ar tevi ir? Mani, kur varēs redzēt un dzirdēt? Tur dzirdēt, jā. Popcik. Nu, viss kaut kur. Tas nostāpnu šobrīd. Kaut kādā. Par kādu koncertu, jā, tuvākā laikā, varbūt šundai vai tūmā? Es tagad, jā, nu noteikti sekojiet līdzi korim maska, korim pasaulē, korim vanem un visādām lietām, jo koncerti ir visu laiku. Dievs jau prīs. Cik daudz kori. Visi. Jā. Tie ir visi? Nu, tie man ir pašreiz trīs kori, ar kuriem es strādāju tā kā diriģents, jā. Projekti ir visādi un koncerti diezgan bieži un tā kā vienkārši sekojiet līdzi Facebookā, Twitterī. Un par visu uzzināsiet. Un ja nav Facebookā un Twitterī, ko tā? Noteikti ir. Ah, ja tu neesi. Ja tur nav, jā. Nu, tad zvaniet. Mans telefona numurs. Jā, nu, jācenšos ielogoties tajā Facebookā. Jā. Jā, kur mēs tavu gliemezi varam redzēt tagad? Apglezno to. Es nezinu, viņš jau bija mešs parkā. Viņš tā visu laiku kustās. Jā, viņš visu laiku iet par īgriņķi. Tavu gliemezi, tad nozīmē, ka nav smiltis iebērts iekšā, jā? Jo viņiem nu, citiem viņi... ir smildes, ka viņi nevar pakustināt. Viņi, kur aizpūš tur viņš ir? Viņi smagi diezgan, viņi smagi. Bet vienalga kustās viņi paši, jā. Paši ar kustās. Nu ko, meža parkā, jā? Laikam. Es domāju, ka Elīte varēs redzēt visi labākos pasākumos. Tad, kad Elīte ienāk kaut kādā no pasākumiem, tos, kurš trežasies. Saulīte šādi. Tad tu zini, ka tas ir vislabākais pasākums. Jā, Lalunu nāk ar Lalunu, bet tā būs decembrī. Ir jau visādi projekti, bet es domāju, ka tas tāds skaistākais. Nu, vismaz man ļoti patīk. Lalunu palādījumā decembrī. Decembrī. Par to arī varēs dzirdēt un redzēt. Paldies. Skatītāji, paldies, ka bijāt kopā. Tiekamies rītdien 5:00, tepat Blaumiņalā 32. Atā!